atpakaļ no sirsniem. Un Reinalds sirsniņš ir pustālais metiens ir precīzs. Pirmajā sadaļā Zorins lauž uz grozu. Veiksmīgi apspēlēs būt nespēj. Bet tikmēr otrā laukuma galā precīzs tālmetiens Dairim Bertānam. Un jāms arī jādies Sandim Buškevicam būs arī jāiznes. Lielākais smagums atspēles vadītāju pozīcijā. Krasa pārsvērt bumbu. Un jāmet pēdējās uzbrukums sekundēs. Un veiksmīgi to dara ar tos strēlnieks. Iet cauri. Un veiksmīgs saugājums Efeģoku. Ronalds Zaķis. Iespēlē Ernestam Kālam. Kāls tālmetiens. Un arī tas ir precīzs. Sabiņi būtā Longola iet cauri. Lielas piespēles ar Zorinam. Un vēl divi viegli punkti. Aleksēm Zorinam un jau plus 7 baronam un minus spēlē Buškevicam. Un Buškevicis veiksmīgi atrod zem groza ārā un pēcvei. Dairis Bertāns iet cauri. Un veiksmīgs Dairi Bertāns saurgājiens. Pa trim piezīmē. Un baroniem šobrīd Tības un Helmarim pārējiem viena. Cīņā par bumbu, bet Sands Buškevicis visu izglāb. Viņš ir kā izglābējs, bet neiekrīt bumba grozā pēc kārtējā Ventspils komandas uzbrukuma. Un otrā lauka galā Aleksejs Zorins pēc veiksmīgas Ivara Tīmermaņa. Tur strēlnieks, Artur strēlnieks iet cauri, un divi punkti ar sodu. Artur strēlnieks reģinā, punktus. Vai tas notiks šobrīd? Un jā, Barons gūstam divus punktus pirms slīgi kurzemniekiem, bet tikmēr. Vēl viens nesmīgs metiens Sani Buškevicam, bet viņš veiksmīgi nocīnās tur pie otrā roza apakas un uzmēja barona. Un lielisks aizsardzībā ar Ernests Skāli. Agas Vīzdols iespēlē Kasparam Raiskumā. Raiskas ar nelielu aizturīt. Ar tādu nelielu aizturīt izmet pa grozu. Iet cauri. Un iespēlē Aleksējiem Zorinam. Un pats pielabo. Ronalds Zaķis un Ronalds Zaķa. Nu jā, nu ar šotiecām. Jā, klikos, kas ir izvarībā. Barots, nē, tas neizdodas Ivaram Tīmeravim, tas izdodas Ulim Helmanim. Tas ir neizdabās. Sands Buškevicis. Arī viņa metiens ir nesamīgs un arī Ronaldam Zaķim neizdodas. Ivars Tīmermans atliecina un tādā Maikla Jordana raksturīgā stilā Ivars gūst vēl divus punktus. Rinalds Sisniņš arī 5 sekundes uz laiku beigām iet cauri un precīzi. Laurs Blaus iet cauri un izdodas Laurim Blausam un Arturs Strēlnieks realizē abus šos metienus, līdz ar to spēle noslēgusies 75-70. Uzvara Barons komanda. Ivars Tīmermanis šogar guva 24 punktus, Dairim Bertānam Ventspils komandas rindās 22. Bet mēs no jums atvedamies. Ar jums kopā bija Jānis Selmiņš un Kristaps Grīts pie kameras pults.